Esat sveicināti Švarcvaldē, Dienvidvācijā. Ja jūs esat nokļuvuši šajā gleznainajā teikās un pasakās aprakstītajā novadā, tad noteikti esat pārsteigts par milzīgajiem egļu mežiem, kas aizņem 2/3 Švarcvaldes. Te jūs savu skatu nevarēsiet atraut no zaļajām pļavām, gleznainām zemnieku sētām, skrejošiem strautiem un pasakainiem ezeriem. Te jūs skatīsiet senas pilis un cietokšņus, varēsiet izbaudīt neskaitāmus ceļotāju takas, gan kājām gājējiem, gan riteņbraucējiem. Te ir aktīvā turisma iespējas gan ziemā, gan vasarā. Bet varbūt jūs ar Švarcvaldē esat tikai caurbraucot, jūs ceļojat uz Šveici vai Franciju. Varbūt ar auto jūs braucat uz otru Eiropas galu, uz Portugāli, un jums vajadzīga atpūtas vieta. Bet iespējams, ka jūs Dienvidvācijā studējat vai strādājat un gribat satikt latviešus, rast naktsmājas un baudīt gardu maltīti. Pašā Švarcvaldes pakājē atrodas Freiburga, Freiburgim Breisgau un Freiburgā Bērzaine, Daugavas vanagu Vācijā īpašums. Bērzainē par pieņemamu cenu jūs varat lieliski dzīvot un atpūsties. Turklāt te sastapsiet latviešus un varēsiet baudīt Dienvidvācijai raksturīgo silto saulaino klimatu. Jā, Bērzaine atrodas ļoti skaistā un strateģiski izdevīgā vietā netālu no Dreieländer Eck. Tā ir vieta, kur robežojas 3 zemes – Vācija, Šveice un Francija, un tepat netālu ir neskaitāmas krāšņas apskates vietas. Vispirms jau pati Freiburga. Vecpilsētas vizītkarte ir majestātiskais doms. To savulaik bieži apmeklējusi arī mūsu slavenā rakstniece Zenta Mauriņa. Baznīcas tornis ir 116 metrus augsts un tiek uzskatīts par vienu no skaistākajiem baznīcas torņiem kristīgajā pasaulē vispār. Turklāt atšķirībā no citu lielo Eiropas katedrāļu torņiem, kuri tā arī nekad netika pabeigti, Freiburgas doma tornis tika uzcelts jau viduslaikos. Pilsētas lepnums ir arī pats baznīcas laukums, kur Freiburgas senatni baudīt pulcējas turisti no daudzām pasaules valstīm. Turklāt katru dienu, izņemot svētdienas, te notiek tirgus, kur vietējie zemnieki pārdod savus ekoloģiskos produktus, sākot ar ceptiem kasteņiem, dabīgām sulām, vāciešiem tik raksturīgām desiņām un beidzot ar koka meistardarbiem, krāsainām puķiem un visu ko citu. Uzmanību uzreiz arī piesaista sarkanais 16. gadsimta tirgotāju nams – Historisches Kaufhaus. Bādenvirtembergas pavalstī, kur atrodas Freiburga un daudzas krāšņas apskates vietas, ir ļoti pārdomāts un izdevīgs sabiedriskais transports. Tas ir Regio 24, iespēja zināmā reģionā 24 stundas neierobežoti braukt ar vilcienu, autobusu un tramvaju. Apmetoties Bērzainē, jau pusstundas braucienā jūs būsiet unikālajā Breizachas vecpilsētā. Svētā Stefana doma var ieraudzīt jau no tālienes. Torņi ar gotiskajiem un romāniskajiem elementiem ir patiesi iespaidīgi. Katedrāles celtniecība sākta 12. gadsimtā un pabeigta 15. Un no doma laukuma pavērs brīnišķīgs skats uz Kaizerštūlu, Švarcvaldi un Vogēzu kalniem. Braucot no Bērzainas uz citu pusi, pēc nepilnas stundas jūs būsiet Titizē. Titizē ir lielākais dabīgais Švarcvaldes ezers. Te ir kūrorts ar sporta atpūtas iespējām, kalnu pārgājienu taku un velotaku te ir ļoti daudz. Bet pazīstamākais Titizē suvenīrs ir dzegušpulkstenis, ko te var nopirkt lielā izvēlē. Katrā veikalā ar tiem ir noklātas veselas sienas. Vecie pulksteņu meistari prata veidot tik skaistus tautas mākslas koka paraugus, ka tie guva ievērību visā pasaulē, un pasaules slava veicināja jaunu darbnīcu rašanos. Te cauri vijas 310 km garā Deutsche Uhrenstraße, vācu pulksteņu iela, kura tā vien vilina turistus ar saviem suvenīru veikaliem un veikaliņiem, muzejiem un muzejiņiem, krogiem un ēstuvēm, kas visi veltīti tikai un vienīgi novada lepnumam – koka dzegušpulkstenim. Bet Furtvangenā atrodas vācu pulksteņu muzejs. Te jūs pārsteigs ap 4000 dažādu laikmetu un izmēru laikrāžu, gan pie sienas, gan uz rokas liekami, gan kā milzīgas mēbeles vienreiz nolikti un vairs nekustināmi. Un kur nu vēl Vācijas augstākie ūdenskritumi, kas atrodas tieši Švarcvaldē? Trībergas ūdenskritumi ir iespaidīga novada turisma izklaide gan vasarā, gan ziemā. Nepilnas stundas braucienā no Bērzainas ir kurortpilsēta Bad Krocingena, slavenās rakstnieces Zentas Mauriņas pēdējā dzīves vieta. Lidžgīhaus viņai un viņas vīram parapsihologam Konstantīnam Raudivem ir iekārtota īpaša piemiņas istaba. Sazinoties ar Daugavas vanagiem Vācijā, jums būs iespēja sarunāt ekskursiju pa Zentas Mauriņas piemiņas vietām Bad Krocingenā latviešu valodā.
Te ir arī rakstnieces vārdā nosaukta iela un viņas pēdējās atdusas vieta. Un tepat jau ir arī Europa parka, brīvdienu un piedzīvojumu parks, kas ir viens no lielākajiem atpūtas parkiem Vācijā. Pēc stundas brauciena no Bērzainas jūs jau būsiet Šveicē. Te ir slavenais Reinas ūdenskritums, Bāzele, Cīriha, Alpu kalni, Raiņu trimdas pilsēta Kastaņola, Itāļu Šveicē. Un nepilnas stundas attālumā no Bērzainas ir skaistā Francija. Uz Franciju vada daudzi ceļi, bet viens no pazīstamākajiem un skaistākajiem ir Elzasas vīna ceļš. Tas Vogēzu kalnu pakājē vijas augšā un lejā 170 km. Aptuveni gar 1000 vīndaru vīnu laukiem, viduslaiku pilīm, renesanses laika mājām, caur puķiem rotētām ciemu ieliņām. Slavenais Elzasas vīna ceļš turistiem oficiāli atklāts 1953. gadā un iepazīstina ar vīna tradīcijām un kultūru. Te paša vīndaru izveidotajos krodziņos jūs varat nobaudīt izsmalcinātus vietējos vīnus. Ja, piemēram, izvēlēsieties Gewürztraminer, sagaršosiet sulīgu, dzidru ogu buķeti. Francijā ir arī Rikvīra, pilsēta, kura šķiet izkāpusi no senajiem viduslaikiem. Par spīti daudzajiem kariem to izdevies saglabāt tādu, kāda tā reiz bijusi. Rikvīru patiešām apjož augsts viduslaiku mūris, un visas mājas, veikaliņi, viesnīcas, krogi un restorāni ir kā ilustrācijas bērnu pasaku grāmatām. Un kaut arī te viss ir domāts galvenokārt turistiem, ja ir īstais gada laiks, tad vietējie vindari nesnauž, bet čakli dara savu darbu, lai gardo vīnu pēc tam atkal piedāvāt turistiem. Pavisam netālu augstu paša kalna galā, kur var nokļūt tikai pa līkumotu serpentīna ceļu, ir no 12. līdz 15. gadsimta vidum celtā pils, kas vienlaikus ir arī cietoksnis, majestātiskā Otkēnigsburga. Pašreizējā pils ir 20. gadsimta sākuma restaurācija, bet, lai raksturotu vēlos viduslaikus un 30 gadu karu, te iegādāta plaša mēbeļu un ieroču kolekcija. Jā, bet 100 km attālumā no Bērzainas ir Eiropas parlamenta galvaspilsēta Strasburga, kur ir arī tikšanās iespējas ar Latvijas deputātiem. Tāpēc, vai jūs ceļojat vai studējat, Daugavas vanagu mītne Bērzaina jūs aicina ar gardām maltītēm un ar naktsmītnēm uz īsāku vai garāku laiku Dienvidvācija, Švarcvalde, Freiburga. Zvaniet un rakstiet, būsim priecīgi jūs uzņemt.